Un tevi pie lūdzu.
Atšķirsim Lūkas evaņģēliju tiem, kam ir līdz Bībeles. Izlasīsim pāris pantus. Lūkas evaņģēlijas 6. Nodaļa. Bet es jums saviem klausītājiem, 27. Pants tas ir, ja? Bet es jums saviem klausītājiem, es saku, mīliet savus ienaidniekus, dariet labu tiem, kas jūs ienīst. Sveitiet tos, kas jūs nolāda, lūdziet par tiem, kas jūs kaitina, aizvaino, vajā, dzenā. Tas ir ņemts no pār citiem tulkojumiem, tas papildiņi, ja? Tie, kas skatās revitā to. 29. Kas tev sit vienā vaigā, tam pagriez arī otru, kas ņem tavu apmetni, tam neliedz arī svārkus, savus svārkus. Katram lūdzējam dod un neatpras savu mantu no tā, kas tev to atņem. Totāla sevis aizliekšana. Principā tās ir zāles pret dusmām, jo lai šo te izdarītu, lai mēs mīlētu ienaidniekus, mūsos ir jāiznīcina ticība uz Dievu. Lūdzot Dievu, mums ir jāiznīcina šīs dusmas, lai mēs varētu mīlēt šos ienaidniekus. Ja tos cilvēkus, kas mūs rada neērtības. Un pateicoties Dievam, ja viņš ir mūsu dvēseļu ārsts, viņš zin, kādas zāles tavai dvēselē ir nepieciešams. Un viņš atļauj notikt šim ļaunumam, ka cilvēki tev dara pāri. Viņš atļauj šiem apstākļiem ienākt tavā dzīvē. Kāpēc? Lai tu redzētu šo dvēseles problēmu, šīs dusmas un naidu. Pret apstākļiem, pret cilvēkiem, pret darba vietu varbūt pat, jā. Šeit ir totāla sievas aizliekšana. Tas ir tavs personiskais krusts, ja jūs tā gribat. Tavs personiskais krusts. Tu nevarēsi paņemt manējo, un es nevarēšu paņemt tavējo. Te ir tā vieta, kur mums nevajag laisties lapās. Mums nevajag aizslēgt savu sirds attiecībā pret tiem, kas mums varbūt dara pāri. Briesmīgi izklausās, riktīgs askētisms, lai šādi aizliegt sevi. Dievam ir zāles, tas, ko mēs tagad izlasījām. Jo ir lielais jautājums, kā tad tādus cilvēks mīlēt šos apstākļus un tā tālāk. Ir acīm redzami, tev dara pāri. A tevi jāmīl, jāsvētī to, kas nolāda. Jālūdz Dievu par tiem, kas jūs skaitina. Tas ir 28. Panktā, varat pierakstīt kā papildinājumu, tas ir no citiem tulkojumiem paņemts, jā. Kas aizvaino, vajā, dzenā. Tā kā jūs varat papildināt, jā. Te ir noteikti iespējams, tas saraksts, viņš iespējams ir daudz garāk, jā, bet tā doma jums ir jāsaprot. Mums nevajag mukt no krusta un reizēm karāties pie krusta, tas ir mokoši, tas ir grūti. Tu noaseņo, reāli tu noaseņo. Un ja mēs izvairamies no krusta, mēs esam zaudētāji. Tas sanāk tā, ka tev ārsts dod zāles, a tu ne ārsts, nu ne. Un kaut ko vieglāk, kaut kāds klepu zāles tās garšīgās. Nevajag man tās rūktās. Tas to arī nozīmē. Tas arī to nozīmē, ka tie uzdod principā zāles tavai dvēselē. Jo grūta apstākļa maina dvēseli, to mēs visi labi zinām. Tie cilvēki, kas ir izgājuši caur uguni un ūdeni, ja tā varu pateikt, mēs zinām, ka viņi ir izmainīti. Kaut kādā veidā viņi savādāk runā, savādāk skatās daudzām lietām. Cita izpratne atšķirībā no tavām problēmām, ja? Mēs to visu zinām, un te ir tā recepte. Es neredzu šeit to priecīgo evaņģēliju, kādu bieži vien varbūt cilvēki mums mēģina iestāstīt.
priecīgais evaņģēlijs ir tikai tur, kur Jēzus runāja kalna runā, ja? Kur ir rakstīts svētīgi, kur ir tie baušļi visi 8, 9 principā. Ja? Teiksim, te arī nedaudz uz augšu sastāv 23. Ja? Priecājieties viņā dienā un dejiet, jo jūsu alga ir liela debesīs. Ja, ja mēs pastīsimies Mateja evaņģēlijā, tev kalna runa, tad tur tas nobeigums ir tāds patīkamāks. Un arī ar ciešanām. Bet mēs jau esam pāri. Tad, kad cilvēks ir nomiris savam egoismam, savam iekārēm, tad tu esi brīvs Kristu. Un Kristus ir tevī. Tad, kad tu esi novilcis savu veco cilvēku, kā Dievs mūs aicina, ja? Tad ir pārmaiņas. Tad, kad tu esi tīrs un Dievs piepilda tevi ar šo jauno vīnu, tad notiek tas, ko Jēzus saka, mans jūks ir viegls un patīkams. Tikai tad. Bet līdz tam, lai nonāktu, patīk vai nepatīk, būs šis te jāievēra. Jāmīl šie apstākļi. Jo apstākļi paši pa sevi nav briesmīgi. Apstākļos parasti ir cilvēks, kas rada mums neērtības. Ja? Apstākļi ir apstākļi. Pieliec roku, strādā, darbojies un viss. Tas ir par šo ilgāk, varbūt te neuzkavēsimies. Mums ir jāzina, kā jau es pagājušais teicu, ķersimies pie nākamajiem grēka mezgliem. Tāpēc, ka tur ir diezgan daudz, un es nezinu, vai paspēšu vienā reizē pasniegt to, ko es gribēju jums pasniegt. Kas ir grēka mezgla? Visu evaņģēli, ja jūs lasat, ir cilvēki, kas ir apkopojuši konkrēti. Arī šeit, ja, lai mīlētu, ja, mēs nedrīkstam pirmkārt atļauties dusmoties. Uz ko mēs varam dusmoties? Principā, uz ko mēs varam dusmoties? Un cilvēkam ir dusmas. Dievs šat tad dusmojās, cilvēks dusmojās. Uz ko tam mēs varam dusmoties? Ir kāda versija? Ģimenās uz pusi kaut vai. Bībeliski. Tās dusmas, to dusma enerģija, to potenciālu, kur mēs varam izšaut, tas ir izšaut uz savām iekārēm. Tikai uz to. Mēs varam dusmoties uz iekārēm. Ja runājam par sātanu, mēs zinām, pat citā vietā mēs pat pārmest viņam, nebūtu vēlams, ja? Tur bija kaut kur vēstulēs, nepateikšu kurā, ka tur pat eņģeļs teica, lai Dievs tev soda, ja? Viņš pat neko sliktu pret vēlnu, pat neteica. Tā kā mūsu dusmas ir jāvērš tikai pret savām iekārēm, kas mūs verdzina. Tikai un vienīgi pret grēku, jo vairāk tu klausīsi Dievam, tu būsi pazemīgāks. Paklausīt Dievam rada tevī dievbijību. A kā ir paklausīt Dievam? Ja mēs te lasām tālāk, te vispār jā, ir rakstīts. Kur te bija rakstīts, ka jāpagriež pat savs vaigs. Jā, 29. Kas tev sit vienā vaigā, tam pagriez arī otru. Un tas nav viegls uzdevums. Tas nav viegli. Tur ir totāla pazemība. Tev būs tāda pazemība attiecībā pret to situāciju, kurā Dievs tev ir ielicis. Viņš kā ārsts zina, kas tev ir svairāk vajadzīgs. Un tad, kad tu ieraugs savu grēcīgu, ja, gara nabadzību, par ko Jēzus runā, pirmais bauslis. Tad, kad tu to ieraugi, tad visi tie apstākļi, tu vairs nespirināsies, tu nemuksi prom no šī krusta, tu vienkārši pieņems kā no paša Dieva. Jo tu var laukt nedēļā, mēnešiem, un bieži vien mēs paši zinām, nekas nemainās. Skatoties uz šiem pantiem, mēs redzam, ka mums tas ir jāpieņem kā zāles no Dieva,
Mums nevajag nekur skriet. Un tad, kad tu redzi šo gara nabadzību, savu grēcīgumu, un vēl jau vairāk, kad tu redzi savu nespēku pakļauties Dievu likumiem un principiem, tad būs tā, ka to apstākļu priekšā tu vienkārši Dievs. Tu esi mans ārsts. Ja tā vajag, ja man sitienā vaigā, ja man prasa, ja man jāmīl, es izklājos vienkārši Dievs tavu priekšā. Jo Dievs, viņš atļauj notikt šiem ļaunumam, viņš šo sliktos apstākļu, šo ļaunumu izmanto tavas dvēseles glābšanai. Ja jūs to ieraudzīsiet un satversiet, es zinu, ka tas labs iet tik tālu, ka viņiem ir tāda brīvība, kā Pāvils, ja? Nu, pieņemsim, viņš saka, es lielos ar savam ciešanām, iekštā kungu. Viņš ir tik brīvs, ka ne nabadzība, ne bagātība, viņi nespēj šķirt no Kristus mīlestības. Viņš ir tā Dievā, viņš saprot to, ka nekas tavā dzīvē nav tāpat vien. Visam ir kaut kāda nozīme. Un ja mēs ieraudzīsim, kā uzvesties krūtos apstākļos, ciešanās, tas dos tev mieru un tu piedzīvos vairāk Dievu. Galvenais nekā no krusta nost. Mums ir tendence, jā, iet šo plato ceļu. Šeit, diemžēl, tas jau nav mans izgudrojums. To runā Dieva vārds. Vēl, ja mēs to satvērām, es ceru, ka kāds kaut nedaudz saprata to domu, ja, ka tās ciešanas palīdz tavai dvēselē, palīdz tavai svētdzīvē. To mēs varam redzēt, un tā nav nekāda mācība. To mēs redzam vēstulēs, jaunās darības vēstulēs, ja, kur Pāvils runā, ka viņš tur māca, ka viņš tur sūta savus brāļus, ja, kas jums pamāca. Ko pamāca, ja? Kā dzīvot uz šī šaurā ceļa, kā dzīvot pēc Dieva standartiem. Ja mēs gribam pēc sava scenārija, ka notiek tā kā, nu, ka Dievs svētītu šādi. Bet mums ir jāierauga to, ka Dievs neko dzīvē tāpat vien, un tam visam ir nozīme. Ja jūs to satvērāt, jūs jau esat svētīti. Un tam ir progress, tam ir augšanas process, un to mēs redzam pat tālāk pie visa šito, ka jūs mājās lasīsiet sesto nodaļu, tā ir starp citu interesanta nodaļa. Te ir rakstīts Lukas 6:40. Tur varat pielikt korekciju. Es skatījos no oriģināla, no grieķu un arī grieķu un ebreju valodā. Tur ir tāds moments. Māceklis nav augstāks par savu mācītāju. Bet, kad tas kļūs, sindalā, kļūs krievu valodā, jau lasām, kļūs, jeb ebreju valodā rakstīts, bet, kad tas pilnveidojas mācībā, jeb arī citā versijā ir, bet tas, kas pabeidzis apmācību, kļūst pilnīgs, tad tas būs kā viņa mācītājs. Un mēs visi to vēlamies būt kā Jēzus. Un tas tā normāli. Mēs visi vēlamies būt kā Jēzus. Un lai tas tā būtu, tev būs jāaiziet ar krustu. Tas ir tas, ko es teicu, mīlēt savus ienaidniekus. Tā ir svēra par mīlēt savu ienaidnieku. Tā ir apmācība. Un tas ir ceļš. Un kas jums ir jāievēro, ka tas nenotiek ātri. Nekad tas nav tā, ka tu atnāc pie Dievu, un mēneša laikā, varbūt gada laikā, tu dzīvo jau kā Pāvils tādā svaidījumā, vai kā Pēters, ja, ēna dziedina, vai kā Filips teleportējās, vai kā Jēzus staigā pūdienas virsu. Tas nav mēneša laikā, vai pat gada laikā, tie ir gadi. Minimums pēc Dieva vārda, ko mēs redzam, un pēc vēstures tas ir 10 gadi. Tam ir jābūt progresējošā versijā. Ja mēs sakojam Kristu, tad mūsu dzīve ir progresējošā versijā. Un tad tavs jūgs, tas, ko Dievs mums dod, ja, uzņemieties mani jūgu, jo mans jūgs ir viegls un patīkams, tad tas notiek. Protams, ka tu šodien, teiksim, piedzim no augšienes, jau tu jūti, ka ir savādāk. Tu jau jūti, ka ir superīgi būt Dievā. Un šie šķēršļi, šīs zāles rūktās, kuras mēs pieņemam, ja, tās
ciešanas, tie apstākļi un darām tā kā Dievs mūs māca, viņas neatspēko to foršo sajūtu, ka tu esi Dievā. Jau tu esi svētīts. Un tik, cik tu sev aizliec, tik, cik tu ņem šo krustu ikdienā, ja, un izproti, ja, ka Dievs darbojas pie tavas sirds, pie tavas dvēseles, jo vairāk tu aizliec, jo vairāk tu esi tīrāks, jo ienāk šis jaunais svaidījums, šis jaunais vīns. Jo vairāk mēs ietērpjamies Kristu, ja novelkam savu veco cilvēku, savu veco ādām šo grēcīgo, ja, jo vairāk tas svētīts, un tur, jo vairāk būs tas, kad mans jūks ir patīkams, viegls un patīkams. Un viņš ir tik patīkams un viegls, kad ūdens virs var staigāt. Nu tā, jau paņemam, ja? Tu esi tik, tas jūks, principā, tev paceļ, ja? Tas, kad tu staigā pēc Dieva standartiem. Un lai mēs redzētu visu to ainu kopumā, ar ko mums ir cīņas, ar ko mums ir darīšana, jo mēs esam kara laukā. Un Sātans mūs viss verdzi. Arī iekārē. Un tad veidojas mums vēlmes sarakst un tā tālāk. Lai mēs to kopā un redzētu, kā pirmie kristieši to redzēja, es pagājušajā reizi teicu, ka ir tie astoņi grēku mēzgu. Principā viņi ir lepnība, tas ir pirmais, no kā tika izsviests no debesīm vēlns. Kritušais eņģels un trešā daļa no visiem eņģeļu pulkiem, kas bija debesīs, tika piemānīti un viņi tika nosviesti uz zemes. Un visi cieta ar lepnību. Un lepnības izpausmes, kā jau es šeit tādu atgādināšu, tāpēc, ka gribas, lai jūs ieraugat un saskatat, ka ir šie astoņi mēzli, kas ir evaņģēlijā. Tas nav nekāds jaunais izgrojums, vienkārši viņi ir apkopot kā viens, kā viena ķēdīte, lai to varētu notestēt sevi, kāds tu esi Dieva priekšā. Jo Dievs ir teicis atgriežoties no grēkiem un nesiet pienācības atgriešanās augļus. Mēs bieži vien atgriežamies no grēkiem, bet augļus nenesam. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs kaut ko gaidām. Bet Dievs, es jums varu pateikt, viņš nekad tev neusvietīs kaut kādu tikumu, kaut kādu svētā gara darbību, tā no debesīm uzsviež, un tu tā hoči nokrīt, un tagad es varu to darīt, un šito, jā, un pūdeniet, un vēl kaut ko. Tā nebūs. Tad, kad tu grēko, tu ņem dalību, jo, ja vēlns tev kārdina, tu piekrīt, kā sākumā, nu kā grēks vedvēs, tu piekrīt un tu sagrēko vienreiz, otrreiz, un tad jau tā ir atkarība, ja? Bieži vien. Jo cilvēks bez savas piekrišanas, nu, principā viņš grēko, tāpēc, ka viņš ir piekrits to izdarīt. Jo ir kārdinājums atnāk, ja? Viņš saka, jā, un sajūts vēl atnāk, ja? Un tu sajūtu iekāru ietekmē, piekrīt un sagrēko. Pie Dieva, Dievs neusviedīs tev tā vienkārši virsū kaut kādu svētību. Tev ir jāpiekrīt viņam sakot, tev ir jāpiekrīt turēt viņas baušļus, tev ir jāpiekrīt iet šo šauro ceļu. Nebūs tā, ka tu Dievs piedod, ja, un atgriešanās augļi paši no sevis. Tā nemēdz būt. Tur ir jāpiekrīt sakot Dievam, tur ir jāpiekrīt klausīt Dievam. Un tad izstrādājās šie tikumi, un ja tu esi pastāvīgs, tikumos loģiski nāk arī pārdibīgās svētīgās lietas no Dieva, no debesīm. Un tad man ir pārmaiņas visu cilvēku dzīvē. Tikai tad savādāk nesanāks. Tu var lūgt pa kaut kādām lietām, un Dievs jau ar tevi auklējās, to mēs zinām, ja? Bet lai tas būtu stabil kā pirmiem kristiešiem, ka viņi dzīvoja pārdibīgā, ja? Mums ir jātur šī līnija, šis šaurais ceļš uz mērķi. Ja tu to ceļu neredzi, tad būs tā pa grāviem. Un tad pat mērķi pazaudējis, kas ir Kristus. Jā. Tā kā es jums gribu dot šos astoņas grēka mezglas, kas izriet no lepnības. Tie ir veidi un posmi. Un tas ir Bībelē. Vienkārši viņi salikti pa punktiem. Tā ir pieredze, pirmo kristiešu pieredze, ka viņi gājuši uz šāro ceļu. Viņi zināja, ar ko viņiem darīšana. Viņi zināja, ar ko viņiem ir jācīnās. Jo mēs esam ielikt dažādos apstākļos vienu mērķi pēc, lai mēs varētu nomirt savam ego, lai mēs varētu nomirt savam veciem cilvēkam un līdz ar Kristu augšanu celties. Un pagājušais teicu, ja mēs mezglas bija, nu, kurš atcerās? Vēderi, jā, vēderi. Cīņa mums ar vēderi, principā. Un zāles pret vēderi. Gavēns. Jā, malēč, gavēns, jā. Principā gavēns ir, tas ir universāls, ja tā var teikt.
veids, ja, pret visiem grēka mezgliem, bet ir otrais grēka mezglis, un tur arī ir savas zāles, varbūt kāds zina, seksuālie grēki, viss, kas saistās ar to. Ja pirmajā grēka mezglā mums organisms ir jāuztur, un tur grib vai negrib ir jālieto uzturs, tad otrajā grēka mezglā bez tā mierīgi var dzīvot, un tas ir vairāk, lai radītu bērns. Nu, es saku, kā ir bībliski. Es zinu, ka pasauli uzliek savu zīmogu, ja, ka ir jābūt intīmām, tur regulāri, un tas ir veselība, un tur visādi šitie pekstiņi, kas ir. Un pasauli ir ieinteresēta, un tas ir pasaules valdnieks, kas ir Sātans, vai ne? Bet mēs uzticamies Dievam, kurš ir pār visu. Un Dievs nekad nekļūdās. Ja jūs zināt kaut ko pa celibātu, starp citu, ja jums ir informācija, kaut kāda literatūra padomjas laikā bija arī nedaudz. Es atceros padomjas laikā enciklopēdiju, tādu lasīju medicīnisko. Un man tas tā bija diezgan jocīgi, priekš manis bija atklājums, ja, kad atturība, tas ir ļoti spēcīga un laba, un tur ir daudz pozitīva, pirmkārt jau. Es zinu, ka man var noteikt oponēt, tāpēc, ka tagad viss ir saindēti ar šo tēmu, ka tam ir jābūt regulāri un tā tālāk. Un man bija tāda divas svētības, tad citu pieminēšu, ja atcerties, bija tāda filma, kādreiz Čelentāno bija galvenajā lomā Spītnieka savaldīšana. Un es pie šīs filmas kā pusaudzis un slāvu Dievām, ka bija tāda filma, es pie šīs filmas izaugu. Man viņa ļoti patika. Un es praktizēju, diemžēl, jā, man nebija malka, bet es sportoju daudz. Un kā pusaudzim tie hormoni tur plosās un tā. Un slāvu Dievam, ka bija tāda filma, jo es sev kaut kādā veidā veselību esmu pasargājis. Es tagad tikai to sāku, nu, tā saprotu, jā. Un es viņam desmitā reizi skatījos to filmu, un man viņu vienmēr tik pozitīvi iespaidoja, un man likās, tas ir baigi superīgi, jā. Un tur ir daļa patiesība tajā filmā, starp citu vīriešiem, kas ir pusaudži, ja iesaka nostīties, tā ir forša filma. Tieši attiecībā pa šo mezglu. Un ko tur vajadzētu pieminēt? Protams, es neizplūdīšu garā tādā sarakstā, tāpēc, ka mums klausās un skatās dažādi vecumi cilvēki. Bet kaut kāds galvenos punktus paņemsim, ja? Es nezinu, varbūt varat pierakstīt rakstuvietas, un tad mēs tos punktus mazliet pieskarsimies, ja? Pirmais Tesaloniķieši 4.3, Mateja 5.28, un tie, kas domā pa laulībām, paskatamies 1. Korintiešiem 7.9, Un, ka mēs skatāmies 1. Korintiešu 7. Nodaļu, tad arī 29. pantam pievēršat uzmanību. Varat sameklēt visu iespējamos tulkojumus, bet tur diezgan labi ir iztulkots 29. pants. Tas arī priekš laulātiem cilvēkiem. Nu, tā tāds galvenās iezīmes, jā. Un šim otriem grēka mezglām zāles, kā jau es te minēju, Čelentāno, jā, ir darbs. Mums ir jābūt modriem, protams, jā. Sports, tas ir kā zāles varētu būt. Un visi mezgli iziet no lepnības, ja, ko jūs pierakstiet. Un šie divi mezgli ir sabiedrotie ar pirmo mezglu, ar vēderu. Ja tu disciplinē vēderu, tev būs šo otro mezglu arī vieglāk disciplinēt. Tātad, daži punkti, nu, ko nevajadzētu darīt, kas ir grēks, apzīmēsim, kas ir grēks. To, ko es pagājušies minēju par pirmo grēku mezglu, ja, iespējams, ka jūs daudz nepiekritīsiet daudzām lietām. Tāpat kā Bībelē, mēs lasām evaņģēliju, nu, Jēzus, tad tur bišķiņi aizrāvies, ja, tu tur tā uzrakstīji, un arī mēs bet, nu, mēs jau par Dievu neejam, ja. Mēs vienkārši pasakām, mēs nesaprotam šo punktu,
Bet paiet laiks, tad mēs sākam saprast. Un te kaut kas līdzīgs. Tas, ja jūs pierakstījāt pagājušo reizi, kad mēs runājam par pirmo grēku mezglu, tad iespējams, ka nepiekritīsiet arī otrajam, bet ar laiku jūs sapratīsiet, jo vairāk būsiet Dievā, daudz lietas tiks vairāk saprastas. Nu, pirmais, kas ir no šī mezgla, ja, tāds grēks, tas ir rokas netiklība. Kāpēc rokas? Es lasīju vienā citā tulkojumā grieķiskā ir rakstīts rokas netiklība. Tas tāds interesants, tāds apzīmējums. Tāpēc es saku, ka ir pasaule, kas grib uzspiest, ja, ka tam ir jābūt regulāri, ja nav partners, tad tur ir tas un jābūt tā lietām viss ir regulāri, lai viss tur funkcionē un tā tālāk. Tās viss ir blēņas. Viņam nav pamatojums. Es labprāt šo varētu kaut kā individuāli, ja ir nepieciešams izskaidrot, izstāstīt. Bet es domāju, paši internetā arī varētu atrast. Un nākamais. Sargājam acis, ja, lai neļautos šai sātaniskai viltībai. Mums jāsargā acis. Grēks ir izģērbt cilvēks, principā, ja, ar acīm. Ja ir laulības jau ceturtā pēc skaita, tur ir viennozīmīgi problēma šī lietā, tas ir skaidrs. Protams, ir tur nu, miršanas lietas un tā tālāk, un traģēdijas un viss kaut kas. Bet pa lielām, ja tur jau ceturto reizi laulājies, nu, tur ir problēmas. Tur ir viennozīmīgi jāpārskata, ka tur nav riktīgi ar tevi, nevis ar tiem cilvēciņiem, ar ko bijis laulībā. Attiecības intīmās ar bijušo, vai vienkārši laulības ārpus, attiecības ārpus laulības, jā. Tad ir, nu, viendzimuma laulības, tas ir tāpat skaidrs, es pieļauju, ka visi to saprotu, ka tas ir milzīgs grēks pēc Dieva vārda. Nedabīgās intīmās attiecības laulībās, laulība ietvaros arī grēks, intīms radinieki, un tas arī, nu, labi. Pieaugušo grāmatu lasīšana vai video, audio klausīšanās, jā, grēks, tas ir grēks. Un mēs ģērbjamies izaicinoši arī, jā, nav labi. Tā es tos grēkus jums te minu. Atmiņas, fantāzijas, kaut kādi, nu jā, tad ir atteikšanās no intīma, ja otrs no tā cieša, viņš ir principā spiests kaut ko citu darīt, tikai tāpēc, ka to nepildi savu. Nu, es domāju, kur ir ticīgie ar neticīgiem, ir ticīgiem, es domāju, savā starpā ir vienkāršāk, ja viņi saprot šo te 29. pantu, kas ir 1. Korintiešiem 7. Bet tā, lamu vārdi, kas saistīts ar visu šo seksuālo. Anekdotes, neķītras. Nu, tie tādi lieli, tā pa lielam, jā. Protams, tur daudz ir viss kaut kas, es negribu to cilāt. Tas ir tāds nepatīkams tāds. Jo, kā jau es minēju, mums skatās dažādi cilvēki. Tātad, tas tā īstumā neaizskavēšos. Nu, gribēju pa trešo mezglu. Un tā ir mankārība, un tur ir ļoti daudz punkti. Tur man būtu daudz ko pateikt, bet laikam ar to mēs nobeigsim. Kaut kā mums tā ir sanācis laika limits. Tātad, mums, es domāju, nākamā reizē mēs pastīsimies pārējus, kamēr tiksim līdz tam astotēm, jā, lepnības grēkam, kas ir pats smagākais. Bet lepnībai ir šie te pirmie, ja, tie tā kā vairogi, lai mēs aiziet līdz lepnībai. Jo tie ir, tad, kad mēs, teiksim, uzvaram šos mezglus, tad ir tas, ka vissīvākā, visnežēlīgākā cīņa, nežēlīgāk nekā pirmais, otrais mezglus un trešais un pārējais, ir visnežēlīgākā cīņa pie astotā grēka mezgla, kas ir pata lepnība, un viņi izpaužās ārkārtīgi nežēlīgi, un tur ir cīņas, tur ir tā, ka
gara pasauli, jaunie gari materializējās, jā, un tur būs interesanti, esiet pacietīgi, es jums katru reizi pat mazlietiņam, pa mazlietiņam kaut kādas lietas pavēršu, jo šie mēzgli principā ļoti palīdz personīgi analizēt, tā ka mēs esam iemesti, ielikti grūtos apstākļos, un ja mēs zinām, tā, tas bija vēders, tur bija tas, tur bija mantkārība, tur ir dusmas, bēdas, un tur ir daudz, tur tie aiziet tādā rindiņā. Jo tu uzreiz var analizēt. Jo, pieņemsim, ir attiecībā pa mantkārību. Pieņemsim, tur tāds viens moments, jā, un cilvēki nezin, kā to norakstot, jā. Teiksim, kleptomānija, vai ne? Zinat, kas ir kleptomānija, jā, cilvēki visu līp pie rokām. Nu, nevis tādā līmenī, ka tā čiks un pielīt, jā, ne jau tā. Nu, tā ir tāda zakšanas, tāds neķītrais gars. Un, principā, tas ir mantkārības gars. Ja mēs to nezinām šo testus, ja tos mēzlus, mēs neatpazīsim arī garus, principā. Ne sev, ne arī citiem, ka tu lūdz, tu vienkārši mums neatpazīsi. Tāpēc mums ir svarīgi redzēt konkrēti, ar ko mums ir darīšana. Ar ko mums ir būs jācīnās, un viņas, ar tām lietām noteikti būs jācīnās, un mēs visi saskarstamies. Ja mēs sakojam Kristu, tas ir tikai laika jautājums tam, kad mēs ietērpsimies tādā mērā Kristu, kā pirmie kristieši, ka staigā jau pārdabīgajā. Un tad, kad tu lūdz, tad tās lūkšanas viss ir 100 reizes efektīvāks. Tad, kad tavu dvēseli stāvoklis ir pareizi Dievu priekšā. Ja tu necīnies, tu principā neiegūši šo garu nabadzību. Uz Dievas nestrādā tas vārds svētīgi garā nabagi. Jā, nestrādā principā visi tie baušļi, jā. Jo kāpnes uz debesīm, kā es nevis sauc, jā, kāpnes uz debesīm. Ja tu nezini šo, tad tas ir baigi grūti un, principā, kristietība buksē. Paldies par uzmanību, esiet svētīti!